Vai nav tādas vietas Latvijā, kur mēs nebūtu bijuši, ja, un nebūtu iepriecinājuši cilvēkus, ja, un mēs laikam esam, tā kā es visur intervijās arī saku, mēs esam Porgantu pirmie transvestīti Latvijā bijuši. Ja, kas, Mildiņa un Skaidrīte. Nu jā, Mildiņa un Skaidrīte, kas vilkuši kleitas 25 gadus. 25 gadus, bet nevis ākstījušies, bet mēs to darījām patiesi, no sirds, cilvēki smējas, ja, un tad, nu, arī, protams, tautas mīlestība momentāli. Jā, un pie Mildiņas un Skaidrītes mēs vēl nonāksim, būs arī daži arhīvu fragmenti, bet paliekot vēl pēc vēlēšanām, nu tā, tas lielais satraukums šobrīd daudziem ir par vēlētāju aktivitāti, par Latvijas pilsoņu aktivitāti, jo no vēlēšanām uz vēlēšanām arvien mazāk ļaudis iet balsot, pagājušajās vēlēšanās 54% vien devās un ir prognoze, ka šogad var arī 50% pat nesasniegt. Kādēļ tā? Kādas ir tavas versijas un kuri būtu tie iedrošinājumi vārdi jums ļaudīm tomēr iet un balsot šodien? Es domāju nostāt tagad dilēmā, tu man saka, kāpēc tā? Es gribētu pateikt diezgan skarbus vārdus par šo. Tad sāksim ar tiem skarbajiem vārdiem. Nē, par šo tautu, no kurienes mēs nākam. Bet kā iedrošināt? Nu, nezinu. Laikam jau Latvieto tikai des un šņabi iedrošināt. Nu, agrāk ar banāniem. Na, bārēji pat uz banāniem parakstījāmies. Nu. Mēs esam latvieši tādi, es tevi, nu, labi, diezgan bargi teikšu, dabūšu, bet mēs esam latvieši tādi ļoti stipri īpatnēja tauta. Ļoti stipri īpatnēja tauta. Dažreiz paši nezinām, ko gribam, bet katrs no mums zina, ka ir pats gudrākais. Viņš zina, kā vajag un ko vajag darīt un par ko vēlēt. Ja, bet, ja, nu, tad ej dari. Nē, kāpēc es, kāpēc pēkšņi es? Ja? Nē, lai ir tas tur, tā. Ja, tā. Arī koncertus, to es esmu pārliecinājis. Nē, kaut gan Latvija milzīga liela zeme, un katrā novadā, katrā pagastā ir pilnīgi savādāki tie cilvēki. Latgalē pilnīgi savādāk, ja, un Kurzemnieki pilnīgi savādāk. Kā, nu, pat es runāju ar vienu cilvēku, Latgalli, ja, galli, Latgalli. Tātad tu ir jārāni, miterāni, ja visi šie citi, nu, it kā franči tur arī tā, un tāpēc citās asinis Latgalē tādas, nu, panāšu tikai dabūst līdzi. Bet Kurzemniekiem neaiztiec man. Nē, logi ciet visi. Ko tev vajag? Ūdentiņu varētu no akas paņemt. 5 eiro lūdzu. Ja, tā, nu, tādi. Bet visi zin, ko vajag, kā vajag. Bet pats neko negrib darīt. Ja, tā arī pa, vienmēr mums pārmet arī pa mūsu humoru. Tas jau nav humors, ko jūs taisat. Tas ir, nu, tad parādi, kā vajag. Nu, ko tad es? Ko tu man pie... Es saku, bet tu jau tos... Nu, es saku, stipri īpatnēja tauta, pēc tam paši brīnamies. A kā tā? Nu tā, kāds tu pats esi, tas pats arī notiek riņķītel. Bet lai paši nebrīnītos arī par vēlēšanu iznākumu, kāds būtu Jāni jūs mudinājums ļaudīm šodien? Tas ir katrās vēlēšanās teikts un visu laiku ejiet vēliet. Tie mūsu nemīlētie tiks priekšā. Bet, nu, nav, nevar jau iestāstīt latvietim. Viņš spītīgs ieņēmis galvā, neiešu. Tas viss, tas pats pirmais, neiešu vēlēt vispār, nu. Vai kāds padomēs, kāpēc tās citas tās, nu, partijas ir sadalījušās mazākās. Jā, tā, tāpēc, lai viņas pēc tam varētu apvienoties un izsist vispār latviešu šārā no valdīšanas, jā. Bet to jau neviens nepadomā. Tā, nu, ne jau nepadomā, nu, latvieši ļoti gudra tauta un to otrajā. Oktobrī te jau mēs redzēsim, ko mēs paši atkal esam ievārījuši. Jā, un tevis teikt, jau iepriekš ieskanējās arī satraukums par to, kas šobrīd notiek arī plašajā pasaulē, nu, kaut vai šīs nedēļas notikumi, sprādziens, Krievijas gāzes vadā Baltijas jūrā, un tur pagaidām vēl ir viena neskaidrības, un vien jaunas vietas tiek atrastas, kur ir šie caurumi, visticamāk tīši spridzināti, tāpat tās notikumi Ukrainā, Krievijas šis referenduma šovs
okupētajās Ukrainas zemēs un arī Krievijas lēmums šīs sagrābtās teritorijas uzņemt savā sastāvā, ar kādām domām tu klausies visu šīs ziņas un tam visam sako? Nu, tas ir bezcerīgums pārņem panika bišķi un apātija, un ka tu neesi spējīgs neko. Ar iešanu demonstrācijā tu neko nevar panākt. Atliek vienīgi ticēt Dieviņam, varbūt, ka tas palīdzēs. Jo tas ir, jo tik klajus melus, jā, un kā tas briesmīgais mazais angulītis tu rīkojas, un kā tā visa Eiropa, Eiropa, jā, viņi, tie cilvēki, frāņi, visi tajā galā neviens jau netic tam. Tad, kad stāstīja mūsu valka, kā mēs esam cietuši, kā mēs, nē, tās, ko, jā, kamēr pašu neskara, tikmēr jau netic. Un tagad, kad lēnā garā jau mēs arī visi, mums jābūt priecīgiem, kad mēs varam dzīvot vēl, pa katru dienu jābūt priecīgam, jācenšas dzīvot tā, kā tā būtu mūsu pēdējā diena atļauta, un ticiet man, tā diena arī kādreiz pienāks, agrāk vai vēlāk. Varbūt katram atsevišķi, varbūt visiem mums kopā. Viens nedod. Jūs balsī saklausties gan tādu skeptisku skatu uz nākotni. Nu jā. Bet tā vismaz manās acīs, manās domās tā ir, diemžēl. Krievijā ir izsludināta mobilizācija tūkstošiem un tūkstošiem bēg šobrīd no savas valsts, īpaši jau uz Gruziju, Kazahstānu, bet arī cenšas caur Somiju, Igauniju, mūsu valstīm izkļūt. No mūsu puses ir diezgan stingrs lēmums turēt robežas ciet, vai tas ir pareizi tā darīt? Nē, nu, protams, ka pareizi. Jo tie nabaga Gruzīni katru dienu, kā es lasu, apmēram ap 10 000 pāriet. Jā. Bet kur ir rakstīts, ka tie nav arī tur iekšā, tur aģenti, speciāli, tas nav izdomāts, varbūt, ļauj, vienkārši, ok, jā, viņi tur pabūs, mēnesi, tā kā arī raksta divus, nauda beidzās, un tālāk, kas viņus baros, kas, protams, nazis rokā, kā jau, drīkst tā teikt, atvainoja krievam, kā to dara, un ieslaupīt, un tad, noteikti barveži, bandas, sīrotāji pulks aiziet. Rīnums pa to Ameriku arī, ka tas, kas, bet tur vienreiz netiek tas. Tā viņš atļāva braukt, lidojot šurp visi. Es esmu bijis Brighton Beachā, tāds īpatnē vieta tāda, kad mēs izkāpām ārā no, no metro, ka pēkšņi Nēģeri stāv tev lielu kasti, Sviežī beļašī, johai, tumšais cilvēks, tā piedodiet. Jā, tā. Bet tas ir invāzija, tā šīs tautas, tarakānu tautas, Kolorādo vaboļu, tas ir ārprāts, ko viņas laiž iekšā vēl tā, paši ielaiž, un tad vēl būs ko brīnīties. Tāpat kā to, ka tie migranti muka no tās Āfrikas, no turienes laid iekšā viņas. Tur ir kā Dieviņš pašlaik spēlējās mums. Nu, ir arī tāda versija, ka varbūt beidzot Krievu cilvēks atmodīsies dēļ šīs mobilizācijas, jo cik es redzu arī internetā dažādi video, kur ļoti daudzi Krievi ir arī neapmierināti, ka viņu vīrus tagad rauj no ģimenēm ārā, no darba vietām, un varbūt tad šis beidzot liks daudzien attapties, ko Putins ir ievārījis? Neticu kaut kā. Nē, tā tam vajadzētu būt loģiski, bet Krievu tauti jau nav izprotama prātu. Tu nevari izdomāt, izstukot, kā viņš rīkosies. Pilnīgi neizprotama. Viņam jau sen vajadzēja tā rīkoties. Bet viņi baidās no tā viena mazā tarakāna, jo visi baidās. Un kā es paskatījos vakar televīzijā, tur jau tādi 5 citi lieli tarakāni jau briest, jau opozīcija, ka ja gadījumā tas lielais krīt, tad šitie pāņems var, un tad viņi gan parādīs, kā viņi pasaka. Nu, tad
Nu, kaut kas neizbēgams. Es ceru, ka nebūs nekas traks un ka mēs būsim dzīvi un veseli, bet šodien vēlēšanas, jābūt optimistiem, esam optimisti un skatīsimies, ko rīt esam savēlējuši. Vēl, Jāne, tu esi daudz spēlējis arī Daugavpils teātrī pilsētā, kur dzīvo daudz krievu cilvēki, vai šis karš Ukrainā, tavuprāt, Latvijas sabiedrība ir vienojis vai gluži otrādi? Es esmu man laimējies, ka pēdējo pāris gadu laikā es dzīvoju tiešām pa laukiem, tā, pa mežiem, pa sēnēm, un gar jūru, tā, un kaut kur aizlido pa kalniem pasteigāt, un slimsta ceļošanu, bet es nezinu kā, nu, man, es saku, redzēju, atnāca dzeltenā jakā, jā, ka es uzvilku to jaku pirms 2 mēnešiem, tā jaka ir pirkta man Zviedrijā, šī, jā. Un vēl viena man tāda vispār zilstrīpa, Stokholmā pirkta, zils ar zeltenu. Es skatu, ko uz man tā skatās? Jā, tā. Ukrainis. Jā, nāc, ka tip pa zubam, hoč, Jezus, tad tikai es sapratu, ka man tā jaka tāda ir, johēd, ka nedrīkst. Bija tāds gadījums? Nu, bija, jā. Nu, tikko viņi sāka, nu, un tikko Ukraiņi sāka braukt pie mums, jā, tā, nu, tad sāka viņus vajāt, var te vietie krievi, kam ir beidzot pieklusa bišķiņi, jā, tā. Es nezinu, ir jāgaida, jānogaida. Es neesmu Dieva sūtnis, es nemāku pateikt, kā būs un kā ir, nu, kā ir, tā ir, jāpagaidām, jānogaida. Jānes, ir tu daudz piesauc Dievu, vai tu esi ticīgs cilvēks, vai tas ir tieši dēļ pēdējā laika notikumiem? Nē, nu es esmu, jā, es esmu katolis, jā, iesvētīts, krustīts un tā, bet tā es eju diezgan reti uz baznīcu, bet es aizeju, jā, jo man ir Dieviņš vienmēr stāvēs klāt, ir jāmāka viņu runāt, parunāt, un viņš tev iedod visu, ko tu gribi, tikai jāmāk paprasīt. Nav jālūdzēts, bet jāpaprasa. Un dažreiz ir gadījies to, es jau arī daudz teicu, ka ir gadījies tā, ka dažreiz, ka pēc ziemas sezonas, tā, pēc vakariem darbiem, pēkšņi pavasarī darba beigušies, nu, a, ko darīt rudenī? Nav darbu, nav, jā, un tu dieviņi iedod darbiņu, nu, iedod man kādu lūdziņu, iedod kaut ko. Un ja tu nepaprasi konkrēti, viņš jau saber tādu kaudzi, ka tu aiz netiec galā vispār, tu jūtas prātā no tā kvantuma, jā, tāpēc jābūt konkrētam, precīzam tā. Un tā kā es, nu, tā ne, bet dvēselē es esmu ticīgs, jā, un viņš arī palīdz stāv klāt blakus tā. Ja es izdomāju, ka es gribētu aizbraukt uz turienu aizlidot, pēc mēneša, jā, tā biļete jau tev pēkšņi iekrīt kaut kur, jā, kaut kur. Tie domājas, ka varētu uzspēlēt kādu foršu lielu lomu, jā, kādu, jā. Vēlns filmais neesmu bijis tādā loma. Bats un pēkšņi zvana Elza Gaujam piedāvā tev ļoti lielu nopietnu lomu, ja tā. Jo visi pieduši redzēt man kā komiķi, kaut gan daudzi režisori, jā, es esmu spēlējis ar ļoti nopietnas lomas. Un mēs šodien dažus fragmentus no šīm lomām dzirdēsim, tas raidījuma turpinājumā, bet vēl pie tās politikas paliksim nedaudz. Mēs runājām par lūkšanu un prasīšanu, negluži Dievam, bet pēdējās nedēļās mediķi un pedagogi rīko protesta akcijas, rīko streikus un prasa valdībai algu pielikumu. Un šis arī būs iemesls pirmajam mūsu arhīvu fragmentam no leģendārā raidījuma Imanta Babīte, jūsu tandēms ar Dainu Porgantu, un tur būs viena etīde, kur tiek runāts par streikiem. Tas ir 90. Gadu vidus, tātad šis būs arī mūsu raidījumā pirmais arhīvu fragments. Pārliec uz to pusu visu, nu? Ā, nu tad jādomā, jā. Tā mēs visu sāku, un tad normāli. Nu jā, bet klausies, cietumnieks streiko, nu? Nu, lai streiko, nu? Nu, ko streiko? Viņi pieprasa, lai katrā kamerā viņam būtu teikt par televizoram. Bet vajag uzlikt? Nu, ko? Viņi pieprasa, dienies, viņi pieprasa, lai katru nedēļu viņam sievieti vēl atvedos kamerā. Nu, vajag vēst tās vecenas, lai ņem, nu? Nu, kur tad viņi tagad prasa, lai vismaz vienreiz mēnesi viņus uz 2 dienām izlaiž laukā pie sievas izlaiž? Bet vajag laist. Ot, nesaku. Tad, kad šitās streikoja zinātņu akadēmiju, tad nekā neteica. Nu? Tad viss kārtībā bija. Nu, bet vecīt, mīļais, mēs zinātņu akadēmiju ar tevi nekad nebūsim. Pa cietumā. Nu, neti jociņi tad. Nu, jociņi. Ei, reku, mums mazākums nāk. Pā, frakcija. Cepļakums.
Nu, kā tad iet ko? Klausies. Sen tu paņemši tā, tie sekundāri? Baigā bitī, ne? Kas ir? Pateik, viņš sen jau mūs visu skrāp. Viss trīs skrāp. Kas tu klausies, vecais? Kas ar tev godāts drūmsis? Kas ir? Kas noticis kaut kas? Ar sievu kaut kas kārtībā nav? Sievu viss kārtībā, sievu atpūšas. Grieķija, jā. Nu. Bērni slimi kums? Nē, bērni man viens Oksfordā, viens štatos, visu kārtībā. Varbūt taču to mašīna kaut kāds ir? Nē, mašīna, viss kārtībā mašīna. Glauna dabūja tā pēdējo 600. Nu, tāpat, nu, māja, kas ir? Māja kaut kas būtu noticis? Nē, māja viss kas ir, trešo stāvu uzrāv, visi kā visi. Nu, kas tad? Nu, ko tad skumš tāds? Tau taiga rūt. Jā. Lūk, šāds humors no 90. Gadiem tautai grūti, nu... Šie joki, es teikšu, aktuāli arī šodien. Tieši tādā pašā veidā varētu ar smaidu palūkoties uz šodienas situāciju. Nekas nav mainījies. Nekas nav mainījies. Tikko es sāku savā jaunībā taisītos joks, Imanta Bābīte, aiz Aķesels ritme, tāpat, ja paskatās, es vēl vairāk, tas jau 30 gadu, pirms 30 gadiem, pilnīgi nekas nav. Imants Babītis laikā diezgan daudz skatos, kas ir saglabājies arhīvos, bija arī tādas parodijas par politiķiem, par solīšanu. Jā, ļoti daudz bija. Bija, es atsos, vēl viens tāds jociņš, ka mēs filmējam televīzijā, Dainis nokrit pa kāpnēm, it kā es esmu apkopējis. Viņš jau, oj, johaidi, sasitos. Es saku, nu, piedodiet. Viņš saka, deputāta kungs, nu, jūs nesasitāties? Nē, viss kārtībā. Jo, tā jūs vēlēsiet par mani, viņš prasa mani. Es saku, piedoties, nesasitu galvu. Tāda. Jā, nekas. Man jau gribas teikt. Nu, labi. Nelēmpja. No manas mutes vienmēr viņš visu augšā, es vēl atkal atkārtojas. Visu dzird un nedrīkst tā, kā krievu saka, na karkaķi. Vajag labu, ar mīlestību, ar smaidu. Ar prieku runāties, un galvenais, lai mēs viens otru dzirdam un mākam uzklausīt, tas viss grūtākais. Paskatīties taisnāt pašās debatēs, ja? Viens otru jau nedzird. Katrs bļauj kaut ko runā. Krievijā bļauj pilnīgi atklāt, un pie mums ar tā, nu, kamēr raidījuma vadītājs neaptur, ja nedod vārdu citam, ja? Nedzird. Un tas pats arī dzīvē ir. Bērni nedzird vecākus, vecāki nedzird bērni, nemāk uzklausīt. Un tāpēc rodas tie konflikti, paaudžu nesaskaņas kaut kāds, nu tas ir vīrs, sieva vispār. Tad. Es, kad skatos šīs televīzijas debatas, kur viens otram bļauj virsū, man visvairāk žēl ir surdo tulkotājs, kurai tas viss ir jāmēģina arī ar zīmju valodu parādīt. Es domāju, nu, tur ir ordens jādod. Vajag ņem divus, trīs blakus nolikt, lai viens otrs sit pa pirkstiem. Tur surdo tulkotājiem tiešām jādod liela atzinība, kā viņi spēja tajā lielajā skaļumā to domu pastāstīt. Jā. Joki, daži joki mums vēl skanēs, bet būs arī nopietnas lietas, nopietnas stāsti un fragmenti, un Jāni, kā pirmo no tavām aktiergaitas sākuma posmiem es piedāvāju fragmentu no Latvijas Radio Fonotēkas, tas ir 1979. Gada ieraksts, režisors Arnolds Liniņš, Mindaugs, autors Justīrs Marcinkēvičs no Lietuviešu valodas tulkojas Daina Avotiņa, Jānis Jarāns šajā lugā ir karavīrs, Mindaugs Ivars Kalniņš, spēlē arī Evalds Valters un faktiski ļoti daudzi tā laika Dailas teātra aktieri. Paklausīsimies mazu fragmentu no izrādes Mindaugs 79. Gads. Par dumpi, ko pret mani gatavojāt, es tevi, Vilikaila, pakārt varu, tāpat kā Edivili Višli citus. Bet dzīvi cilvēki man vajadzīgi! Es atļauju tev izpirkt savu vainu ar uzticību un ar padevību. Nekur es neiešu, te mana zeme! Tā zeme, diemžēl, visur ir viena un tā pati. Neklausīšu! Par vēlu pustotari! Nu, lūk, šeit, nu, tāda ieskaņa, tikai mēs ar producentu noklausījāmies šo lugu no sākuma līdz beigām. Nu, es nesaklausīju, kur tur ir Jānis Jarāns, vai tā bija...
no tām lugām, kur aktierim ir tikai ar paplāti jāsteigā, vai tur bija, bet... Diemžēl tā laikam ir lūgas ieraksts, kas bija teātrī. Tā lūga bija uzvesta teātrī, jā, un es, protams, kā sargs, nu, mēs tur tā trīs, četri gabali vien tā kā sargi, vienkārši stāvējām ar šķēpiem tādi, jā, bet, nu, jā, tā kā, tā, tur es bez tā teksta, kā teikt, nemaisos. Nākamais mūsu ieraksts būs, kur ir Jānis Jarāns ar tekstu, tas ir 91. Gada ieraksts, šeit pat Latvijas radio teātrī, Roņa Laupītāja meita, režisore Māra Ķimele, un Jānis Jarāns ir Laupītājs, mazais klipens, paklausīsimies. Roņai par godu viņa tukšoja arī daudz alus kausus, ar to darīdam prieku Matisam, kurš sēdēja godu vietā pie galda, reizi pa reizei parādīdām savu brīnumaino bērnu. Šitas te pataisīs Borku gluži traku, lai viņš sēž savā nožēlojamā Laupītāju alā un aiz skaudības griež sopus. Picis un zēvel. Bērns raud. Ko lai iesāk? Ko tagad lai iesāk? Dod man! Jāliet pie krūts! Piķis un zēveli! Šito plīkšķiko! Tas tik bija spēriens! Te joda! Zibens noteikti kaut kur iespēra! Pils! Ko? Pils! Mana simtgadīgā pils! Pārstelta divās daļās! No augšas līdz pat pagrabam! Krakšu! Un mēs dabojām divas pilis vienas vietā! Ar bezdibeni, kā Elles rīkli pa vidu! Man vienīgi nepatīk tas, ka esam palikuši bez attejas. Jā, Piķis un Zēvele. Tā tagad atrodas plaisas viņā malā. Un man žēl tā, kurš nejaudās pats iesties, līdz mēs ierīkosim jaunu. Nu, lūk, 91. Gada ieraksts arī, tas ir laiks, kad trauksmēji notikumi Latvijā notika, Jāni, vai šo ierakstu atminaties, un es sadzirdēju arī Jāņa Paukštelo balsis vēl. Jā, nu, tas tāds garām skrejošs darbs, gar radio noskatien garām, tu nu, tev uzveic, nu, iedināt šitiem te pār, kā teica kādreiz. Raimonds Pauls, nu, ieklepo te man pāris vārdiņas kaut ko iedziedīt. Tā, nu, tā arī, nu, tāds nedrīkst tā teikt, nav nenozīmīgu lomu, nav maza loma, ir tikai maza aktieri, ja, bet, nu, jā, tas tā, nu, man ir bijuši lielākas un krietni, tā kā, nu, tu nevar atceries, kā tu te pārgāji pāri ielai apmēram, tā, nu, kā, nu, laikam, jā, laikam es te gāju pāri ielai, tā. Nu, mēs nonāksim arī pie lielākām lomām, bet līdz tam vēl viens fragments, tas būs vēl senāks, 81. Gada ieraksts arī šeit radio studijā, un rīta svīdumā viņi pamodās, autors Vasīlijs Šuškins, režisore Antonija Appele, un šajā raidlukā Jānis Jarāns ir pasažieris, ar vienu mazu epizodu, un es mēģināju saklausīt Jāņa Jarāna balsi, man liekas, šeit viņai ir jābūt. Nu, kopā paklausīsimies. Labi, pabīd to somu lūdzu apakšā zem galvu. Ko mēs ņemīsim? Ne tieši loks, ka varētu kaut ko redzēt. O, to pabīd, lai nekādās pēdējā galvā. Vakar. Labvakar. Labvakar. Nu? Vai visi braucēji? Visi gan? Kā tā? Un es? Kas tev vēl nebūs pa brīnumiem? Tikai mieru, koļi, tikai mieru. Tūlīt visu noskaidrosim, tūlīt visu pārbaudīsim. Pilsoņi, te kāds ir liekas. Lūdzu jūsu biļetes. Lūdzu. Biļetes mūs. Tā. Nu? Viss pareizi. Visi pilnīgi likumīgi sēž savās vietās. Nē, man šitie numuri nepatīk. Kur tad, lai es palieku? Parādiet savu biļetu. Nu, uzu. Nu? Kā tur ir?
Jums taču vajadzēja braukt vakar, cienītais. Kā vakar? Tikai mieru, tikai mieru, bez nerviem. Līdz mēs izlemsim, kurš nebrauks. Tikai nevajag uztraukties. Kuram nav tik steidzīgi? Mums visiem ir steidzīgi. Mums visiem, mums visiem. Tikai mieru, tikai mieru. Vai jūs ar to gribat teikt, ka Nikolajam Ivanovičam būs jāiet kājā? Varbūt. Jūs maldāties. Ierosinu lozēt. Ko? Lozēt, ja? Tā ir nekaunība. Ko jūs iedomājaties? Ģime pasauc konduktoru. Jā. Aiztaisu durvis. Viņi man dabūs braukt zem sola kā zaķi. Paņemot čemodāru, sakāpuši te visādi bandīti un... Kas vēl nebūs jādzird? Vēl no? Ņemt savus čemodārus un kāpt laukā. Nav nekādas vajadzības braukt ar bandītiem vienā kupijā. Vai man nav taisnība, biedri? Kurš ir viņa čemodāns? Kurš ir tavs čemodāns? Kur tas? Ņem ciet! Šitādi uzskatīs vēl kādam uz galvas. Un šitais cilvēks braucot komandējumā. Man tas vesels vagons. Kas tev tur ir?81. gada ieraksts, un to klausoties Jānis Jarāns krata galvu un saka, es neko tādu neatceros. Nē, jo rādio es esmu bijis ļoti, ļoti maz. Man neaicināja, neskāpēc es rādio, laikam dikcija ne tāda bija tomēr ne tik perfekta vai tāda, un studiju laikos ņēmu citus manus kolēģus tā, un kursa biedrus tā, bet es rādio... Līdz pat šai dienai esmu ļoti maz tikai uz intervijām, tikai godīgi sakot tādu. Nu, no rādio režisora puses es nebiju laikam iecienīts. Tā kā televīzija, jā, citas, visas Latvijas teātros visos esmu spēlējis, jā, tas gan. Tāpēc es esmu brīvmākslinieks, es neesmu nevienā teātrī, bet spēlējis esmu visos teātros, jā, tā kā. Kā brīvumā, nu, kā viesaktīvs esmu bijis vienmēr. Nu, tie fragmenti, kuri bija radio teātrī, tos tad es arī atlasīju, bet arī pat tie ir Jānim jau pagaisuši no atmiņas. No jā, nu, tas laikam studentu gados, un neatpazinu savu balsi, jo man ir diezgan raksturīga tā balss, bet, nu, tur varbūt, ka ierunājies, varbūt tas zibens, varbūt pērkons, tas bija es, tād, bet, nu, tā. Visādas putnas, ķēmas, visādas, jā, tos es vedu. Labi. Vēl viens fragments no 80. gadiem, 1985. gads, aktiera Artūra Dimitera, 70 gadu jubilēja, un Dailes teātrī top izrādi Karalis un viņa ģērbējs, lomās Artūrs Dimiters un Jānis Jarāns. Arī fragments no šīs izrādes, 85. gads, un izrāde ir fiksēta arī kino žurnālā Padomu Latvija, 22, operators Andris Slapiņš. Rezeknē 700, Republikas tautas skatūs māksliniekam Artūram Dimiteram 70. Jubilējas izrāde Karalis un viņa ģērbējs paša režijā. Vairāk, vairāk. Es nespēju dot vairāk. Man nav vairs ko dot. Es sapņoju par mierīgām vecumdienām. Man ir apnicis. Es vairs nevēlos katru vakaru grimiet seju un ģērbs visas drēbes. Man vienalga, viņiem vienalga cūkas. Šovakar, kuru citu vakaru, uznākot uz skatūs, es tuvinu sevi nāvei. Vairāk. Bet es zinu, viens cilvēks tomēr ir, vienam ir jābūt, kas novērtēs un sapratīs. Un es spēlēju šim cilvēkam. Tā jūs man teica? Nu, tā es teicu. Jā, vairāk. Vairāk. Tas mani dzen, tas krēslas te. Lēknē 22. Tūlīt. Un redzam arī Viju Artmani, Jāni. Šis ir tas stāsts, kur Jānis Jarāns nav tikai joku plēsējs televīzijā, bet tas ir laiks, kad Jānim Jarānam ir arī nopietnas lomas uz skatuves.
Tā bija pirmā laikam liela. Nu, tur bija vēl arī citas bija dēles teātri, jā, kā studentam bija diplomu darbi izrādēs, bet šitā bija pirmā, un bet ar tādām zvaigznēm. Ar mākslas kanoniem. Es vēl gribētu tā teikt. Artmani, Dimiteris. Jo tās ir tādas... Tikai tagad sākt lēnām aptvert ar kādām tu zvaigznēm kopā spēlēs un ko bijis kā gods bijis tā no viņām, ka viņi uzaicinājuši mani pie sevi spēlēt. Runājot tieši par šo izrādi Karalis un viņa ģerbējs, jūs vēlākos gados intervijā esat teicis, ka nu, šī saspēle ar Artūru Dimiteri nebija no tām vieglākajām. Arī tas viss mēģinājuma process bijis diezgan grūts ar viņu. Nu, jā, tāds... tāds bija. Nu, viņš bija tāds, nu, īpatnējs, ļoti vecmeistars, un viņš jau viņam patika pārbaudīt jaunos. Un patika bišķi pasmieties pa jaunajiem tādu, un tad viņš, piemēram, tādu liniņam, nu, runāja pa ģērbē, jā, tad viņš, man bija tā, ka pirmais mēģinājums, mēs sanācam, ienācam telpā, ap divu satikāmies desmitos tā no rīta, nu, viņš tā man tā pastūma naudiņu, tad aizskrien pakaļ vienam. Sakam, nu, koņeciņu pāri, lai paņem pie tirgus, tur paņem vienu. Es jau zināju, ka viņš tā, bet te, es jūtu, ka tā ir pārbauda, ka tā, nu, atnesīs, neatnesīs, jo pēc tam liks iedzert kopā. Un ja liks iedzert, tad tikpat labi viņš var aiziet pie manu pedagogu liniņu un pateikt, paskaties, tavs jaunais aktieris jau pirmajā mēģinājumā jau met. Ja, un es viņam tā noriskēm pateicu, meistari, diemžēl nē, es neiešu pakaļ, ka nopietni. Nā, nu labi, jā. Un viss, un no tās reizes mums bija vēsas attiecības, jo pārie daži mani kursa biedri spēlēja viņu kārtis, viņam patika spēlēt kārtis, ieliet, un dažreiz arī pieliet jaunu aktieri, ja, un tad viņš gāja, paskaties, kā tevējais šūpojas uz skatojas, nostāvēt nevar. Ja, tā, un, nu, bet nē, viss tādā ziņā, kaut citas lietas, ko bija ļoti man daudz, ko bija mācīties no meistara, ļoti daudz. Jo viņš nebļausties pa skatu, neskrēda, skaļumā, viņš atādi. Mācīja, paskaties, ka tas lielais gurķis, viņš rādi lielajam augumā, lielajam aktiem, bļaustās, bet tu tāds mazais piparguļķīns, tev jau nevajag bļaustīties, tā, nu, turies tā. Tā kā, nu, man liels gods bijis. Jā, un 80. gadi ir tavs laiks uz Dailes teātra skatuves, un kā tu atminies tagad savu sadarbību īpaši ar režisoriem, jo es saprotu arī, ka tā, nu, teiksim, kā ir tā Čangaļa mēle, nevienmēr ir palīdzējusi. Asā mēle, lai tiktu pie lomām, varbūt tieši gluži otrādi. Nu jā, tas man asā Čangaļa mēle piespieda aiziet prom no teātra. Tāda. Un es esmu par to ļoti, ļoti laimīgs. Kaut gan daudz brīnās. Nē, daudz man tādas lielas lomas nebija. Nu, protams, šis Karalis un ģērbējs man laimējās, un pēc tam man laimējās kopā spēlēt atbrauca Siliņkungs, Laimons Siliņš no Amerikas dublējās viņš šajā lomā, un pēc tam man laimējās aizbraukt pie Siliņkungu uz Ameriku, ja tādā arī. Bet tas ir tā, jo tas bija pārmaiņu laiks, ka sākās tā neatkarība, visi tie viļņi, visi tie tādi, un tad bija tas laiks tāds, ka tas teātris tā, ka auseklīšas lika sprauda un ņēma nost tos partijas nozīmes un lielās mākslas dažas, un nu, tur tā, un tad man tas bija neizprotam, kā var tik ātri apmest kažoku uz otru pusi, un tā, ka es jau biju populārs, gan kā Miedziņš, gan kā Ībanta Babīte, man gandrīz vai katru mēnesi bija intervijas kaut kā visu laiku kūlots par to slavas sviestu, it kā, nu, un tā jautāja, nu, kā tu jūti šo laiku, kā, es saku, nu, es neizprotu, kā var, nu, tad, kā drīkst tā mainīt, aha, un tā es biju aizķēris dažas. Mūsu teātra, nu, lielas aktrises, nedrīkst staukt vārdu intervijās, es esmu teicis, ja to, un tad man uzreiz pēkšņi nāk. Runa ir par Viju Artmani? Nē.
Es jau pateikšu, jā, tā ātri divos vārdos bija tā, ka man bija ļoti laba draudzene, Holandē, viena emigrante, jā, tādu, un viņa brauc uz Latviju, un mēs tikāmies, es viņu vadāju uz izrādiem, staigājām pa krogiem, nu, kā jaunības, nu, tāds teātri, tas, nu, un viņa teica, ko tu gribi? Es saku, es gribētu aizbaut uz Holandi, kā paskatīties, viņš, kā, ko tev vajag, man vajag izsaukumu. Viņa man atsūta izsaukumu, tad bija, protams, partijas biroja kaut kāda, izsauc uz partijas biroja tādu, un tad ir, tur aktrisa sēž, un viena aktrisa, nu, kaut ko tā Jarānam vajag, vienu aktrisēm, nu, viņa teica, nelaiķi ir, viņa teica, Jarāni, tu gribi uz Holandi, tu, es pat neesmu tur vēl nekad bijusi, un tu gribi. Un tad Dartmanas kundze teica, bet kāpēc, lai viņš neaizbraukt? Jauns cilvēks, jauns akties. Viņš paskatīsies, kā pasaulē spēlē to teātri. Lai puika brauc, nu. Tā kā Artmanai nemaz nevajag tā pindzlēt viņam tumšām krāsām. Viņa nemaz dažreiz nav bijusi tik šis gaišais tēls. Tāds, jā, tā kā ir visādi. Tā kā... Un tā kā man sāka dot, nomainījās režisors galvenais teātri, ja, un sāka uzreiz, protams, es paliku masu skatos vairāk, ja, un es biju tas it kā normālā tapa, kā teikt, kas ir, ja kāds nodzēries, es dienas laikā aizvietot viņu, bats, man vienmēr piezina, klausies, šo vakarā tev izrāja, tev fiksi jāiemācās tas un tas. Nu, tas man kaut kā bišķi apnika. Man jau sāk piedāvājumi. Nepārtraukt koncertu bija pa visu Latviju, visu laiku kaut kā. Ko es te trinos? Kāpēc es te vergoju kaut kādu? Nu, jo tas ir tāds verga darbs. Man kaut kā nāca apgaisnība. Jāiet prom. Un, protams, liela popularitāte jau tolaik bija arī miedziņa tēlam. Vai tas savā ziņā netraucēja tam aktieru darbam, ka režisori neteica, ka tas miedziņš jau pārāk sāk dominēt. Jā, viņa daudz baidījās, un arī tā dažreiz arī bija, ka lielā izrāda nopietni tā, un nu, teiksim, Jarāns stāv kaut kur aizmugurē, kaut šķēpu vai kaut ko, jā, un visi, reku miedziņš, mamma, kur, nu, reku stāv, reku tā, jā, un klanās lielie meistari, lielās dāmas, jā, nu, Nu, kā tad tā? Nu, un puķis atdažējies gadījies tā, ka noskrien garām tam lielajam māksliniekam iegrūž man iekšā, jā, jo bija jau tā tautas mīlestība nopelnīta, it kā, nu, dabūta jau tā kā, nu, protams, arī tā, tāpēc, bet tas nenozīmē, tas man nozīmē, es aizgāju uz teātru kabata, jā, man piedāvāja, saka, citos teātros un lielas, skaistas tiešām lomas, Un galvenais, ka tev ir skābeklis galvā, ka tu neesi vienā kolektīvā, kur tu dienu nakti redzi to pašu seju. Šoreiz tev viņš jāmīl, tas ir viņai uztaisījis bērnu. Tas, ja, tas ir tādā purvā, tādā nepārtraukties vienā tādā purvā, un grūti izrauties no viņa ārā. Un es, man laimējās, ka es izrāvos. Un es elpoju, es braukāju pa visiem teātriem, un es sāku ceļot pa pasauli. Ja. Es sāku baudīt, man iemācīja viena kundzīte, tāpat Holandas kundzīte, ka dzīvi vajag baudīt. Nevis gaidīt, ka tev būs pensija, un tad sāk baudīt dzīvi. Bet es sāku baudīt dzīvi agri. Jo iemācīju, bet tikai tā, lai tas netraucē darbam. Ja tu vari vēl apvienot to ar darbu un baudīt dzīvi un pasauli baudīt, nu tā ir laime, un man ir tas, tā laime ir bijusi, ka es varēju filmēt savus jokus tā pa pasauli braukājot, ja tā kā, un es tagad arī lasu tā, ka viens mans kolēģis no cita teātra, jā, nu tagad viņš ir pensijā, tagad viņš var sākt mēģināt baudīt dzīvi, Jēzus Mari, viņam ir 70 gadu jau izrādās, un viņš tikai tagad sāk baudīt, saprast, ka dzīve jābauda, kam ir jauns esi. Un ja par jaunību, tad turpināsim ar stāstu par to, kā padomu jaunatne baudīja dzīvi. Tagad būs vairāki fragmenti no tavām kinolomām un kā pirmojas izvēlējos no filmas Vajadzīga soliste 1984. Gads režisors Genādijs Zemels, mūzikas autors Zigmars Liepiņš. Tātad īsumā stāsts ir par to, ka uz Estrādes dziesmu festivālu Valkā ieradušies vokāli instrumentāli ansambļi no visām Baltijas republikām.
un nav paveicies Valgas kolektīva maska, ceļā viņu mašīnu apturējusi autoinspekcija, un tur ir dažādi sižeta pagriezieni, un arī Jānis Jarāns ir šajā filmā, mazs fragments no Bajadzīga soliste, 1984. Gads. Nu, tu jau tā kā pat nelaiķi, jau kā domājās. Viņš ir tur bijis, viņš ir tur... Opa! Sveiks, sīksai! Kod mēlē, jā! Mans ranča ir mana pilsne, jā? Katras zemes plītīt cilvēku atgriež pie dabas! Un kā tev? Atgaut pirmais, jā? 27. Māra svētra! Mīķka! Atkal Vīķka! Tur Vīķka, Vīķi, es pats tikšu galā, bet tu ģitāru ķirmi nav sāduši. Braucam! Nevaru, man darba pilnas rokas! Braucam! Braucam! Visiem ir darba pilnas rokas, bet ir lietas, kas ir svarīgāk! Palauksamniecīgi svarīgāk nav mūsu dienās, un vienmēr jābūt uz kaut ko gatavam. Tagad vēd mēs. Deguns arī jātur pavējam. Un tas ir tāli valds aboņš, jā? Jā. Cik prasi? Čekšī, klāt, ko ar komandu klāt pavēršu? Paņir, kur tu vajadam dabūt? Ev, aizdod, rīt atdošu. Un tu tiešām domā par to svindoļu maksāt? Ko tu saproti, zēniņ? Te pat mēs tevi zelta vērtība. Nu kas ir ņemts, vēl kā vai neņemts? Ko tu ļauj? Labāk skaties, ka iegriez tiešā. Tā ir citu vietu. Būtu labāk palīdzējis. Policija klāt. Par ko ir šī epizode? Par ko ir šī epizode? Atvedu, es nopirku mēslis. Nu, īsti mēsli. Govju mēslis mēslot savu ģimenes dārzi. Un ierodas milicis. Vismaz prieks, ka reizi gadā šo filmu rāda. Džinsmis izskaluši un kārtībā. Un džinsi, džinsi. Zināt, ar ko tas izbeidzās? Ar to, ka Gustavam tagad ir jāatdod visu tā māt atpakaļ kolkozē. Un paliks tikai amoniaka smaka. Smējiet, vien smējiet. Ja ko gribu, tad arī dabūšu. Tu, protams. Tas jau nu sen zināms, ka savu darāmo es tieku galā labāk par visiem, vai ne? Kam ir labākais zemien dārgs? Labāk iedzer un atvēsimies. Nē, kāda salda odziņa liela. Vai, nokrita. Lūk tā. Un kad bija labākā solo ģitāra, ko? 79. Es biju. Kāpī, jā. Egil, apskaries, man to kreisajā kabatā ir diplomu fotokopijas. Uzdāvin, meitenēm. Ej, projām būdzu. Tā bija šausmīga vasara. Ir ar? Tādā ziņā, ka tas viss notika saltrastos. Labākā solo ģitāra. O, tiešām. To viņš nopirks, īstenībā viņš labākais mandolīnis. Tāpēc jauni cilvēki. Bohēma. Man mājās ir vēl. Elde Vikmane un Bikini. Jā, Andris Bērziņš, Andris lielais, kur spēlē ģitāru. Topošais deputāts, jā. Viņš bija mans kursabiedrs. Tā kā tur skaista jaunība. Un Jānis Jarāns, kurš, kā pats saka, intervijās nepazīst nevienu noti, te spēlē ģitāru. Jā, jā. Nu, kaut ko jau kāds akordiņus jau mācēja tā spēlē, tā jau nav. Bet notas nepazīst, jā. Jauni skaista. Lūk, Zigmara Liepiņa mūzika jaunība. Jā, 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 man laimēs, man labākais draugs, viens no labākajiem draugiem dzīvo Dagestānā.
Un es parasti pie viņu pavasarām braucu pie Kaspijas jūras atpūsties, ēst melnos ikrus un tā. Un vasarā vaļējājā kino teātrī vien vakar rāda vajadzīgi soliste. Pilns sanāk cilvēki, mēs jau bijām rietumi, kur tādu mūziku, kaut kādā daļa, visi mutis atlētuši tā. Un tā kā es gāju ārā, vēķi, nu tas ir Toms Krūs. Apmēram visi, yeah! Ar aplausiem, tā, nu, tas gan bija liels pārsteigums man tā. Bet šī filma Vajadzīga solista, tā bija arī tāda pirmā pieredze kino lielākā lomā? Nē, tā laikam, nē. Pirms tam jau bija arī kādas filmēšanas? Nu, mazi kaut kādi fragmenti, kaut kādi epizodītas, kaut kādas. Jā, varētu teikt, ka tā, jā, viena lielākām lomām, jā. Bet, nu, tas ir tāds, nu, bija, nu, kā, nu, koncerts, noteikti. Tad nevajadzēja neko saspringt, tad galvenais saspringt un atteikt bēdziņam dzert, iedzert, jo tur bija, es saku, bohēma bija tāda, bet varši. Nu, ir ko atcerēties, skaisti. Atcerēsimies arī vēl vienu filmu ar Jāņa Jarāna dalību Saules svece, un tā ir mana bērnības filma. Es esmu viņu tiešām neskaitāmas reizes redzējis. 1987. Gads režisora Lūcija Ločmele, un īsumā stāsts par Māri, kurš ik pa brīdim pastrādā kādu nedarbu, bet patiesībā viņš ir labsirdīgs zēns, kurš grib sagādāt savai mammai kāzu dāvanu, izaudzēt meža klājumā skaistu augu Saules sveci. Un Jānis Jarāns šajā filmā ir kolhoza brigadieris. Un tad nu, arī šeit viens dialogs ar Māri un viņa draugu. Nu, dabaragi! Au! Tad te notiek! Augšā! Mierā! Biedra brigadier, mums vajadzētu kādu darbiņu. Darbu? Nu, labi, darbu. Tikai tādu vīriešu. Jā, mums vajag tādu tehnisku darbu. Kaut ko nopietnu. Jā. Tikai ne ravēšanu, nekādā gadījumā. Nē, ravēšanu. Ak, tad darbu jau iedzējās. Mm-hmm. Padomāsim. Vīriešu darbu? Jā. Tehnisku? Jā. Mm-hmm. Man jau vakar tava mamma zvanīja. Jā. Nu, labi. At tā gribat kolhozam palīdzēt. Mm-hmm. Man viens tāds darbiņš ir padomā. Ir vajadzīgi instrumenti. Kali! Šķēdes! Čik! Skaidrs? Jā! Sat! Pēc stundas pie kviešu lauka. Skaidrs? Jā! Radošā jaunatne. Kā mums veicas? Kādas atmiņas par šo filmēšanos? Tai laikā bija tāds, mēs neko nevarējām nopirkt, bija taloni, viss bija uz taloniem, cukurs bija uz taloniem, maizes taloniem, alkohols taloniem, viss bija uz taloniem. Un es jau biju daudz bērnu ģimenes tēvs, man jau trīs bērni tikai. Un tā taloni, tā varēja iegādāties kaut kādu alkoholu, kaut kur tā speciāli daudz bērnu ģimenei, un tad tā filmēšanas grupā bija tā, ka es aizbraucu aizbraucu uz teātri, uz Rīgu, nospēlēt izrādi, vakarā braucu atpakaļ, un visa grupa gaida, nu, atvedi kaut ko. Tad es, jā, noliku tās pāris pudelītes, nu, tādu, un tad mēs to vakaru varējām akal pavadīt to nakti bišķi priekos, un nu, pārunāsim, esam spitējis, kafijas, tādu, nu, tādu, jo tādu, nu, tie bija īpatnēji laiki tādu, tas bija man atstrucējās, es saku, tiem talonu laikiem. Padomu Savienības, var teikt, pēdējie metri jau. Biedri laikam. Brigadier, tā kā viņš saka, biedrs brigadieris. Kādiem laikiem neesam gājuši sauri. Bet šajā filmā ir interesanti arī, ka vienā epizodē, kur brigadieris iet pa ceļu, tur viņam viens uzsauc miedziņš nāk, tā kā miedziņa tēls arī šeit ir iesaistīts. Tas ir Varkevičs. Varkevičs, lecot mašīnā smagajā, viņš tā izdomāja, ka varētu tā pateikt, nu, tādu sveicienu miedziņam it kā. Un par miedziņu arī mūsu sarunas turpinājumā.
Nu, Jāne, es, kad parasti dzirdu šo miedziņu mūziku, nu, man ir tādas kā tirpiņas, tā ir mana bērnība, manas paudzes bērnība, tas ir katrs vakars pirms gulētiešanas, un internetā, YouTube'ā es skatos pie šiem miedziņa video, ir jau vairāk nekā miljons skatījumu, ar vienu, lai cik gadi ir pagājuši bērni, kur vien latviešu bērni būtu, kurā pasaules malā, viņi joprojām skatās miedziņu. Kā miedziņš ienāca tavā dzīvē? No, atkal es teikšu paldies tam vārdenēm, onkulim augšā, jo viņš tā visu izkārtoja. Jo tai laikā, jaunības laikā, režisore Ilze Saulīte bija beigusi Pēterburgā. Nu jā, tai laikā Ļeņingrads to kino, laikam, mēs kaut kādu augstskolu, ja? Un viņai bija diplomdarbs, jāuztaisa bērnu raidījums televīzijā. Un tam bija noskatījusies kādu tādu. Un tad mēs bijām divi pretendentu šo lomu. Es un Gundars Āboliņš. Ak tā? Jā, es un Gundars Āboliņš. Un es atceros, ka man tā pēkšņi izsauc foie. Viņu tā, nu es tā. Mēs tā taisīsim tādu bērnu raidījumu tādu. Nu, kā tev ir noslogotība? Un es saku, man ir tas pabrīvs. Āā, nu jā, un Gundaram atkal ir bišķi vairāk lomas, viņš to tādu filmēšanām to tādu varētu netikt. Un paņēma mani, un tas iet man cauri visai dzīvei. Un šīs, man to nevar izstāstīt, to sajūtas tā, tas ir, bet kā ir tagad, ka es braukāju pa diasporām, pa Amerikām, viskur, nu viskur, un aizbraucu Zīriju, Angliju, kaut kur, un sēž tai zālē, kā 2, 3, 4 simti cilvēkus aizmukuši tai laikā no grūtās Latvijas, strādā un ierauga mani, nākuši speciāli, miedziņ, bļauji histeriski, ja? Un ja tu vēl norunā kā dzejolīti par mammu, skumjas pēc Latvijas un bērnības atmiņas, ja? Nu, viss tas ir, bimba aiziet vienkārši, nu tad ir, nu to nevar izstāstīt to labestības apmaiņu arī viņu mīlestību pret mani, un es, protams, nedrīkstu kaut ko tādu atļauties citu, vai tā, nu viņa tā savstarpējā mīlestība, tā man iet visu laiku cauri, ja. Nu vienīgais tas tā, ar to jāpieņem, jau tā ir tā, ka no 25 gadu vecuma neviens mani nezin. 20 tā, diemžēl tā ir. Jā, nu 20-25, tad brīnās tā, ka pienāk kāda mamma klāt, man, oh, miedziņ, panāču, tiem bērniem, kas ir? Reku, miedziņ, a, ko tu bučo to bādēno, veci, kas ir? Viņš ir miedziņš, saproti, nu ko, nu neko nevar darīt, jā, bet agrāk bija tā, ka tu pa ilu nevarēji paiet. Tā. Jūsu bērni arī gāja gulēt ar miedziņu? Nē. Nē? Nē, nu tas ir tā, nu tētis atkal kaut ko pa televīzā, tu tā viņam tas bija tā kaut kā, nu. Nē, nu jā, laikam tā, bet viņi to neizrādīja nekādu sajūsmu, tas tāds, nu. Jo es esmu visu laiku, bet nepārtraukti prom no mājām. Prom, koncerti, ieraksti, pats producents saviem raidījumiem, pats producē, pats meklē naudu, pats režisē, pats spēlē, pats koncerts reiz vakarā naktī pa pasākumi, ja? Tā kā tie bērni ir uzauguši, diemžēl manas meitas ir uzaugušas bez manas klātbūtnes, ja? Man pateicoties tikai sievai, ja? tā kā, nu, katrai medaļai ir divas pusītes. Miedziņa periods noslēdzās, un tālāk sakoja vēl viens ļoti veiksmīgs laika nogrieznis Latvijas televīzijā. Tas bija Imantas Babītes laiks kopā ar Daini Porgantu, un kā jau tu minēji, iespējams, pavisam noteikti jūs bijāt pirmie komiķi arī sieviešu drēbēs, un mēs redzam, tas ar vienu ir šobrīd ļoti populāri, un kaut vai palūkosimies to pašu Verku Serģučku, kura ir, nu, visā pasaulē atpazīstama ar šo tēlu, bet jūs to darījāt jau pirms gadiem 30. Jā, nu tajā laikā vēl bija arī Krievijā, bija Mavrikina un Jevda kaut kādu tā, jā, tās, mēs bijām paralēli, bet, un tad vēl paralēli bija Garadok, bija tāds skrieviem raidījumi, arī divi
divi labi aktieri spēlē gadu gadiem arī tāpat humoru taisīja un gan par sievietēm pārģēvēs, gan kā, bet diemžēl viens no viņiem ir jau viņā saulē un jā, paralēli viss notiek. Kā jums tā doma radās un šie tēli Mildiņa un Skaidrīt, ir kādi prototipi ir vai? Nē, mēs jau filmējam visu laiku un mēs paši meklējam anekdotes, visu ņēmām anekdotes, kāpēc, nu, raksam mani, izlasam pirkām stacijas tunelī bija parasti no Krievijas vilcieniem atvertos bukletiņas anekdoši, ja? Tad pirkam, jo tās svaigas anekdotes vienmēr kaut ko, un tad tā svaigās arī tā, jo tas vienmēr labāk. Humoram jābūt īsam, kodolīgam un saprotamam. Nevis tā, kā bija arī daudz gribēja mums rakstīt. Nu, mēs rakstīs uzam, bet tā īsais ir latviešu humors. Ja? Latviešu humors ir āmur pa galvu, velk un stiep. Ja? Tā, un tad mēs rakstījām par policistiem, par dakteriem, par visu, kas par ko. Ļoti daudz bija par pensionāriem. Par sēž divas tantiņas un soliņa, vēlas un foršs humors. Nu, kā varētu būt pamēģināt kaut kā mēs tādu? Nu, pamēģinām vienreiz. Ar tāpat mūsu tajā vērmaņdārzā. Tu taču pilns vienmēr dienas vidū sēž tantiņas, baro baložas tādu. Piesēdīsimies blakus un uztaisīsim, pamēģināsim, kā iet vai neiet tas humors. Nu, uzvokam tāds plašs, it kā lakatiņas ap galvu, apsēdāmies blakus. Tāds Valdis Cibulis bija tur ļoti labs operātors, mums bija tas nofilmē, nu, kāds 5-6 anekdotes tās uztaisījām vienu bloku tādu. Nu, palaidām, vau, atsauksme bija tāda, ev, veči, jūs kā dār, tas ir fantastika. Nu, protams, mēs neķēmu, vienmēr mēs visus tēlus esam taisījuši nopietni un no sirds, tā kā. Un tie tēli aizgāja, un aizgāja, paskatīt, 25 gadus mēs televīzijā tā, bet pēc tam tie koncerti nepārtraukti, bet es saku, man vēl pagājuši mēnesis zvan, vai jūs nevarat atbraukt mums liels pasākums mūsu kolektīvam, gribētu redzēt Imantu Babīti, vai nevarat apdīvo porgantu klēt, es saku, mīļot, mēs jau 10-15 gadus vai skan, nebraukājam kleitās nekur. Kā tā jūs esat, nu, kanonu, humori, nu, kaut kā, nu, jā, nu, un tā, nu, tas aizgāja. Bet tagad atcerēsimies to laiku, kad jūs bijāt kleitās un kāds tad bija humors 90. Gadu vidū fragments no raidījuma Imanta Babīte, Dainis Porgans, Jānis Jarāns, Milda Nabiņa un Skaidrīte Krāniņa. Fragments. Mildiņ, nu atvaino, nu gadījās, nu netiku trajebusi iekšu šeit družiņnieku ar tiem zemesargiem kopā, apstādināja visus, izmet ārā un tad... Izstādi, sen atklāja visu šampaņu, aizgāja garam. Nu, bet tak varbūt atnesīs vēl, nu pagaidīsim, nu... Ai, nu Mildiņ, nu neņem ļaunu. Labi, ka tas mūsu tas terapijas uzaicināja savu pēdējo izstādi. Jā. Sīlītis, no? Sīlītis, vai kāds viņš tur maikstās? Paskais viņam kāds smukas glaznas. Jā. Es mēs tā neievēroju. Jā, smukas. Tu nezinu, tu jau viņu vairāk pazīsti. Jā. Kāpēc viņš tā? Smukas glaznas aizgāja, tomēr uz to medicīnu aizgāja. Nu redzi, Mildiņ, no? Tur ir tā, vai ne? No? Ka redzi, tajā gleznā redzi, ka tu uzpindzelē, nu, ka mākslinieks uztais, jā? Tad redz, ka tu tās kļūdas redzi, nāk tie skatītāji, tu roka pa īs orgānu, tā uzzīmēts kaut kādas. Jā, medicīnā redzi tās no? Kļūdas, visas aiziet līdz ar slimnieciņu, aiziet tajā kapiņā. Jā. Un kāpēc tie mākslinieki daudzi tagad ielas, zin, pārtaisās pār dakteriem? Jā, otrādi nāk. Lūk, šāds fragments. Vai toreiz bija arī varbūt kādi, nezinu, konservatīvie spēki, kas teica, kā tas tā var būt, ka Latvijas televīzijā tur aktieri pārģērbušies un sievieši drēbēs un ķēmojas, vai tāda kritika nebija? Nē, mēs jau sākām redzēt tajā Zaķu salas ritmi. Jau tas bija vispār 70. Gadu beigas kaut kur. Un tad mēs sākām... 80. Beigas. Ja? Zaķu salas ritmi. Ar Andreju Volmāru. No, jā. 80. Jā. Beigas. Nu, varbūt, jā. Nestarīdēšos. Un tad tur mēs attaisījām tādus, nu, uz naža asmenis par krieviem, par komunistiem tādu. Un tur jau parādījās arī pirmo šie tie daži tēli. Tie sievieši tādu. Un tad mēs vienmēr gaidījām pēc tā raidījuma, pēc Zaķisels ir gāja tikai 31. Decembrī vai 1. Aprīlī. Ja, divreiz gadā tā. Un tas bija kā 2-3 gadu, laikam, pēc kārts. Ja. Un vienmēr gaidījām, ka mums tā nekad atnāks pakaļ vai kāds no stūrmājas vai kaut kā. Bet nē,
Un vienmēr, kad gāja garām, tad tie lielie priekšnieki, ja tā piemiedz aci, parādīja īkšķi tā, nu, jo mums ļāva tā, nu, kad sāka ļaut, nu, tad iedot tik mazam pirkstiņu, iedot tā, nu, tad jau mēs sameklējām Gerkenu, Gerken sameklēja mūs, ja, un tad aizgāja tādā, un tad aizgāja tādā, nu, nu, jā, sākam peldēties bišķiņ, labsajūtā un tādā nodrošinātībā nedaudz. Varējām atļauties labus klipus taisīt, varējām Marhilevičam samaksāt par aranžējumiem, par to. Varējām jau atļauties kaut ko finansiāli arī lielāku, un tur tā imantā babītē tie muzikālie klipi arī tā pie, nu, pirmoreiz atļāvamies meitenā plikām krūtīm, jā, tā, nu, bet ētiski, nu, tagad jau tagad, ja neiet kāds pāris skatuvē pliku dibenu, tad tā nav māksla vairs, ja, bet tai laikā bija tā, kā bija. Un šodien pieminēsim arī vienu no režisoriem, imantā babītē, tolai Kristīne Balāvina, jā. Arī ļoti daudz šie klipi ir viņas. Jā, praktiski visa montāža, viss tas, tā ir viņa, un pateicoties, ka es esmu tāds sastapis, mēs sastapēm stājoties iekšā teātra fakultētē Dainim Porgantam, jo mums bija saprašanās no pusvārdu, mēs varējām viens otru papildināt, tikai iedot fabulu, par ko tēmu, un mēs varējām viņu pīt riņķi, jā, tād. Un, protams, Kristīna atkal tā montāžā, viņa bija, nu, fantastika vienkārši to darīja viņa to. Nu, un, protams, operators Valdis Cibulis, kas bija tā laika Latvijas televīzijas viens no labākajiem operatoriem, varēja izskrīt. Un šie joki ar vienu turpina savu dzīvi tagad jau internetu vidē, jo es redzu, piemēram, YouTube'ā ļoti daudz ir imantas, babītas fragmenti ielikt. Nezinu, kā tur ir visām autortiesībām, bet viņi ir ļoti daudz un ļaudis viņus skatās ar vienu. Nu, jā, protams, jā. 90. Protams, nāca ar dažādām pārmaiņām arī televīzijā, un jau pieminētais Gerkens raidījumos sāka parādīties arī reklāmas. Nu, mūslaikos tas viss šobrīd atkal ir stingri nodalīts, un, piemēram, Latvijas televīzijā vairs atkal nav reklāmu, bet 90. Vidus bija tas sākums, kad šīs reklāmas sākās, un nekādas tādas stingri, tur tādi klipi nebija, tas viss tur saplūda, un šeit arī vienu fragmentu es Jāni piedāvāšu, kur Jānis Jarāns reklamē Gerkena veļu, arī apakšveļu. Nezinu. Es laikam Leldi Vikmanē jāatcer. Jā, bet nu, jā. Paskatīsimies, tad kļūs skaidrs, par ko ir runa. Sveicināt! Šoreiz es vēlētos ar jums parunāt par veļu. Firma Gerkens un ko bieži ir reklamējusies televīzijā, radio, presē, bet ir nianses, ar kurām mēs gribētu jūs tagad iepazīstināt. Jo vispirms es gribu parunāt... Klausītāji neredz, bet te ir Jānis Jarāns, pusplikss ar motorzāģi. Un smalkais zīts lieliski pieguļa augumam. Tos varētu iegādāties arī citur, bet firmā Gerkens un ko ir... Tā ir Kristīnas balss režisors. Un attiecīgai veļai tās būtu šāls. Un te ir cenas, Gerkena veikalā naktskrēkla 12, plati, visu nelaim tā, ka mēs aiz nezināšanos iepērtamies darbos veikulos. Un līdz ar to paši esam zaudētāji. Ja jūs gribat iepirkties firmas Gerkens un ko veikulos un Rīga jums šķiet par tālu, tad atcerieties, lai pierakstiet šīs adreses. Vesels trīpa Gerkena veikaliem. Nu, mēs to varam tagad reklamēt, jo Gerkena veikala vairs nav, bet Tas jums tolaik bija liels atbalsts, jā? Nu, jā, nu, bija tie laiki tiešām, ka nebija to reklāmas aģentūra, nebija nekas, un es pats izdomāju, un bija vēl tāds raidījums arī Jānim Jarānam 70, tāds lielu šovu es uztaisīju, lielu, un tur nāca iekšā daudz filmu, jo man tajā laikā bija vienkārši. Es varēju pieiet jebkuras rūpnīcas, fabrikas vai iestādes direktora durvīm. Labdien. Jārāni, johedi, nu, ar ko man palīdzēja? Es saku, man televīzijā tāds un tāds raidījums var. Man vajadzētu, bet es noreklamēšu jūsu prece. Izmaksājiet man ceļojumu piesim uz turieni, jā, apmaksājiet biļetes, un es jums ielikšu iekšā to. Jā, nekāda problēma. Jā, un es biju pirmais, kas sāka šīs reklāmas pats domāju, pats un Gerkens bija tas firma, kura bija pirmā, kur mēs ap Organtu arī sākām apspēlēt. Kā.
Nu, protams, ka viņš mums apmaksāja visādas ceļojumas, visu ko, un tā viņš bija priecīgs. Gerkans un ko mēbeļu nams, jā. Kā viņš pats teica, tikko sestdien parādās mēbeļu Imanta Babija televīzijā, svētdien mēbeļu nams izpirkts. Čigāni, visi tie braukam nauda, visi izpērk. Mēs bijām, nu, zelta vērti, kā teikt. Bet, nu, tur ir atkal, nu, jā, pa tām naudām tā mums maksāja tā, bet mēs jāmāk padalīties. Un mani pārvilināja projām Ēķis uz LNT. Viņš teica, nu, tu jau laikam tu te televīzē, kaut gan viņš pats no Latvijas. Viņš teica, nu, cik tu esi tā un tā? Viņš saka, vecīt, ne jau tev jāmeklē nauda priekš visiem. Tu esi zvaigzne, un mums jāmaksā tev, ka tu tāds esi. Tev tā, jā, a to. Un tad es sāku to, bet tā laikam arī ir. Jo es pelnīju naudu, nu, naudiņu mēs pelnījām, un es, nu, es biju priekšnieks, it kā, jā, arī producents tas, un es dalīju visiem operatoriem, gaismotājiem, devām tai laikā skaidrā naudiņu, un visi bija pie Jarāna, Jarāns filmēs, ok, ko tev vajag, kādu tehniku tu gribi, to viss bija, nu, tā kā kapitālismā. Kaut gan, ne, un tā, nu, tad sāk parādīties visi tie špilleri un tie reklāmas kantori, kas bez viņa, nē, nu, kad teikt, naudas slaucēja, kas pēc tam tik iedeva. Nu, jums tik un tik pienākās tikai, ja, un paši sev. Es esmu startnieks, un visu naudu pienākās man. Tas, nu, bija tāda laika bija. Bet, Jāni, vēl palūkosimies vēl uz krietni senākiem laikiem. Es vēlos arī, lai tu nedaudz pastāsti par savu dzimtu. Es saprotu, tēvs nāk no Aglonas, māma no Baltinavas, un Jānis Erāns ir tīrs latgalietis. Nē. Nē? Nē. Es esmu pa daļai. Latgalietis, čiūļs, jo vecāki man ap divi nāk no Latgales, jā, protams, tēvs nāk no Aglonas, mamma nāk no Baltinavas, viņi abi divi atbrauca uz Rīgu, šeit sapazinās, jā, un tad pēc pāris gadiem uztaisīja mani, pēc 9 gadiem manu māsiņu, un vēl pēc 9 gadiem, kā saka Zilonim, pēc 18 gadiem man brālīte ir uztaisīja, tā ka es esmu dzimis naudzes rīdznieks un čiūļs. Kaut gan dvēselē, es esmu čists čangaļs. Jā, nekādas skaudības, nekādas nenovīdības un nekādas, nu jā. Es arhīvos palūkojos, kur tad ir tie Jarāni, un vienīgos Jarānus Latgalē es atradu Kapiņu pagastā, toreizējā Daugavpils apriņķī. Labojot, tas nosaukums nav pareizs, bet es tur salasīju, ka tā ir Spuļģānu sādža, un tur kādi 10-15 Jarāni, nu, pirms 100 gadiem dzīvoja. Spuļģiņi, ne, nu jā. Un mājas bija kandavnieki vai... Nu, es tur, diemžēl, es tā kā dzimis audz Rīgā, un to visu laiku es pat neatceros. Man vecāki laikam, kādu es vedu, jo viņa bija mocis ar ļuļku. Jā, mēs mums aizbraucam uz turienu, bet tā es neesmu tā bijis taču dzimtas mājās un tā. Šausmīgi tā, un tu esi aizņemts ar darbiem, tu tā. Es zinu, ka ir tikai vēl viens Jānis Jarāns, viņam... Kaut kā viņš bija students laika, ne, pat diemžēl ļoti maz zina par savu dzimtu, par to, par tiem Latgales pusi. Bet bērnība tātad paiet Rīgā, pie Rīgas ostas, pie Andrejs salas, un tas jau nozīmē, ka tur ir jūrnieki, tur ir kuģi, un tas nozīmē, ka ir košļenes un ir džinsi. Ir diski, ir ielas meitas, ir viss. Viss, kur tu var stāvēt blakus un skatīties, mutāt plētis, johē, un tur ir pavisam cita smarža tam visam, tu saproti, ka tur kaut kā iet garām tāds tumšais cilvēks mēlējs, ja, un viņš pīpē, un pilnīgi citu smaržu viņš pīpē, nekā tie mums tie, kas ap šņabu pudeli rokā un saka maķ, ja, un tad tu sāk saprast, ka kaut kur citur ir pavisam cita pasaule. Kaut kur tepat. Un tad ir spīdola tēvs bija nopiecis, un spīdola griežot svētdienā pusdivpadsmitos dienā pēkšņi atskan latviešu balsi. Hello, te runā rādio Stokholma. Latviešu valodā. Ej, Stokholma, tas tepatās. Un tad tas mūža sapnis, johai, kuģi nāk, kuģi ietek gribējis.
kā varbūt, bet tu nedrīksti, tu pat nedrīksti domāt par to, ka ir kaut kas, kāda cita pasaulē. Ir tikai sarkanie karogi, ir tikai dzērājriņķi, maķi, un tikai, nu, un tad es... Tēvs arī strādāja ostā? Nē. Tā, jā, mamma visu mūžu man ir bijusi sētniece vienā mājā, jo viņa kā sētniece sāk strādāt, viņa iedod dzīvokli lielu, jā, tādu, un mēs piedzimām, un visi man piedzim arī man brālis māsa, un tēvs visu mūžu strādājas gaļas kombinātā. Viņš ir izdomājis tādā visādas zāles arī tā, un tad stāsta, vienmēr stāstus, brīnumai, kā izstiept pusi cūku ārā no kombināta, gaļas kombināta zem mēteļa, ja, nu, tur ir, jo zaga visi nu, zaga. Tolaik to sauca par spekulāciju, tagad tādus ļaudis sauc par apsviedīgiem uzņēmējiem, un Jānis Jarāns jau tur arī gan ar košanēm pašeftēja, gan ar džinsiem. Nu, jā, es sapratu, ka aizbraucot vienais uz Lunaparku, skatos pārdotās kožlinis, pat baigo napa 50 kapēkām vienu tāfelītu, un man tur pat blakus ostā tur iet garām, pie kuģa tu pabiju, hello, tev pamāja pretīkāds, hello, nometu veselu paciņu kožliņu. Un man tur blakus ir šī kopmītnes, kur dzīvo tie jūrnieki, ja, un tad es noskatījos, ka citi pieeja klāt sarunā, tev atved bloku, te patās no Stokholmas atved to bloku kožliniem, un tu viņus vēl pārdod 10. dārgāk, nu labi, 5. dārgāk, ja tādā. Un tad lēnā garā es iemācījos saprat, ka naudiņa mētājās zemē. Neesi lepnes, pacel to. Paštuko, kā var dabūt. Jā, tā, nu ir. Tā nauda ir visu riņķī. Tāpēc jau daudzi latvieši tie biznesmeņi arī, ka apķērīgi, nu uztaisa to, nu, kaut. Un nu, man laimējās tā, ka es sapratu, ka dabaks nepalikšu, tāpēc, ka jāmāk pacelt. Un es saprotu, Jānim Jarānam arī vienam no pirmajiem Dailes teātrī ir video magnetofons mājās, kur arī pat lielās zvaigznes nāk skatīties. Jā, man laimējās aizbraukt uz to Holandi, beidzot izrauties, man atļāva aizbraukt, un tur es nopirku video magnetofonu un atved mājā, un tad bija pat teātra partijas birojas nāca ciemo, jo man atkal varēja tās kasetes, bet mēs skatījāmies labas filmas, tad bija tie nakts seanse, kad noskatījās kāds trīs labas filmas un beigās porņuku. Ja, tad pa tiem, laikam, 10 rubuļi bija tas viens tas seanse. Ja. Un man bija liels dzīvoklis, 30 kvadrātmetra istaba viena liela, ja, tā sasmierē maizīts lūdzu. Nu, pats pierējis mākslu un izbaudi labas filmas, toreiz Valentīna Freiman teica, kuras ieteica, kuras vajag skatīties, kuras redzēt, ja, un lekcijās, un nu, tā tas. Vēl par tiem bērnības pusauču gadiem Ostas rajonā, tur jau, cik es esmu lasījis, bija arī, nu, negluži ielu bandas, bet, nu, tur bija tādi grupējumi, piemēram, korejieši pret kosmosu, kas tas viss bija? Kas kosmos, tas bija man tieši man blakus mājai kinoteātris kosmos, kosmoči, kosmos, un Koreja tur bija štālā, kur piestāja tirdzniecības kuģi aiz Andreja ostas, tur, un tie bija Koreja, kaut tālais gals, tas bija kā 5-6 kilometri nost no man no kinotvētu kosmas. Ja tā, nu, un tad jau bija nažiem kāvās, viss bija tāds, varēja sētā noskatīties. Un pats briesmīgākais bija tas, ka tev ir, ka es spēlēju vecā Dailīte, tas ir Lāžbrēš ielā, un tur bija manā mājā, tur galapunkts, tur bija pirmā trolejbusa galapunkts, un piektais tramvajs garām iet, ja, un man tajā galapunktā jākāp ārā. Es braucu to trolejbusu no vecās Dailītes, ja. Iela gara, tumša, staigā, ja, tāda, un tad bija bār, tad dažreiz dabūju skriet, krietni, kamēr atpazina mana, iepazinā, mēs tā, es izmaksāju, nebiju skops padali uzsauc kādreiz paušu, aktiori, no, dzirdamoji, nebojas, Mišots, otē tev paimājam, ja, tā, nu, tad mēs to noķersim, jā. Tā kā bija tajā laikā, nu, bet kā filmās rāda 50. 60. Gada bandīte. Un ar dzīvi pie ostas, ar košanēm, džinsiem un spekulāciju, kā to tolaik sauca, ir saistīta vēl viena epizode, es nezinu, Jāni, cik tu daudz par to gribēsi runāt, bet tas ir stāsts par to, ka atvarot šos VDK maisus, čekas maisus, tur
ir arī Jarāna vārds. Es šo novērtēju tādā ziņā, ka daudz ļaudis, kuri ir šajos maisos, stāsta dažādas pasakas. Un ka viņi pat nevar iedomāties, kāpēc, un tie nav viņi. Bet Jānis Erāns godīgi un atklāti pasaka, ka jā, es tur biju, un tas bija saistīts ar to, ka es dzīvoju pie ostas. Cik Jāni daudz tu par šo stāstu var izstāstīt? Nu, man nav nekur jātaisnojās viss tādi. Jā, tur es esmu iekšā, jo viens gadījums bija es ar savu radinieku sievas brāli. Protams, papriecājāmies Rīgā, Krogā, Skapī, nu, pēc Skapī izējot ārā, nu, vajag turpināt kaut ko. Kur var turpināt? Latvijā. Latvijā lejoja valūtas bāzes. Man pazīstam tā holandieti, viņi brauc, vienmēr atstāja kaut kādas 20 guldeņi man bija kabatā. Es saku, iesim uz turienu aiziesim. Jā, viņš domā, paņem, te vietie guldeņi ir. Nu, paņemsim pa satakam, nu, paņemsim. Nogājam lejā, nu. Pat pasūtījām pa satakam, jā, tika, ielēja, nolika priekšā jau to, stiepām roku pēc glāzītas, klāt viens no aizmugas, tā kā pa ģoķis nami. Jo tās bija valūtas mahina, valūta. Tev nedrīkstēja būt valūtē vispār klāt. Nu, so aizved viesnīcā augšā, trešā, ceturtā stāvot kaut kā to telpu, jā. Protams, piefiksē visu to un to un to. Es saprotu, tas bija 1983. Gads. Es, jā. Man tie gadi taču tā. Kaut kā piedod. Un es sapratu, ka, nu pat beidzot ir lieli mēsli, es momentāli naktī uzreiz tajā tā naktī, es kādu nakti, viens vakarā naktī zvanu Harijam Spanovskim, jo viņš bija precējies ar lielo Blonski, jā, es saku, man ir vecīs mēsli, palūdzu sievas tēvam, varbūt, ka es laikam būšu beidzot iekūlies kaut ko. Viņš saka, nu, nekriņķē, visu nogātosim visu to tā, nu. Nu jā, un tad tā nu, it kā nu, nokārtoja, nu. Nu, pēc pāris dienām izsauc man kadru daļa, ja, jums jārāna tur kaut kādas valūtas mahinācijas kaut kādas, nu, nekā, nu. Nu, un tad jums jau jūs grib parunāties, te viens kungs. Nu, tad tas stādījās priekšā, ka viņš tāds un tāds un tāds. Viņš saka, jums ir bijusi problēma tāda, ja, nu, jums var izvērsties smaga problēma. Atvadas no teātra, atvadas vispār problēmas, jūsu radiniekiem problēmas var būt tādas. Nu, sadarbojoties, es teicu, nu, es saku, nu, kā rādīs tā dzīve. Viņš saka, nu, ja kas, tad te ir telefons un piezvaniet man. Un kā par nelaimi, pēc kāda mēneša, man vecākā meita, Anna, noķēra encefalītu. Ja, tas ir, nu, smadziņa to, ja. Viņa vienkārši uz rokām viss. Viss limst un nu, ārā uz ielas nu, beigta. Aizvedu slimnīcu, iekšā klāt nelaiž, māte rauda, sieva rauda, nelaiž klāt. Nu, neko, nu, viņš saka, dari kaut ko. Nu, nu tad es atceru, man tāds telefons. Ja viņš saka, piezvani, ja tev kādas problēmas. Nu, viņš saka, piezvani, protams. Protams, ka tajā pašā naktī uzreiz viņa tika palātā iekšā, sieva pie bērna tika iekšā, nu. Nu, lūk, tā saistība, ja. Un tad tāpat, kā tu māja galva, tad, nu jārām tā. Bet tā, ka ziņojumus, to var ticēt vai neticēt, tā ir mana sirdsapziņa. Nevienam neinteresē, jo viņiem tiem arī bija jāsavāc noteikts skaits. Ziņotāji, katram bija plāni, katram kaut kas bija jādara kaut ko. Un mani neviens neaiztika. Vienreiz pajautāja tikai, ko tu var pateikt par... Man atklāja par Mirdzu Martinsonu, es saku, forša aktrisa, ah, nu viss, jā, ok. Viņai, laikam, bija jābrauc kaut kur vai kā, es ne... Un viss, man neviens nekad nav aiztics. Vēlākajos gados jau pēc neatkarības to cilvēku, kas tev vervēja, nācās sastapt kaut kur var uz ielas vai kā? Viņš kā, nu viņš teātri, viņš skaities, laikam, teātri, Dailes teātri, kurā to, kā viņš savu, nezinu tādu, jā, es, jā. Viņš visu laiku tur kādu daļas kabinetā tā un tur, da, es kā noskatījos ļoti daudzi, nu Dailes jā, sveicināja viņu, jā, nes tā. Katreiz, kad satiku, viņi tā pamāja galvu, jā, bet daudz viņi tu sveicina, tad ir daudz, nu, jo ko tas teātra aktīrīts var, nu, nav jau tie tā, lai netur to māju dabūt no viņa, ne, nu, ka, nu, labi nostačīšu tev, bet ko es, kāds man labums no tā, ne pa to naudu maksē, ne prēmijas dev, ne mašīnas dev, nu. Bet nu, es jā novērtēju, ka jūs godīgi izstāstat šo stāstu, jo patiesi ir ļaudis, kuri
tur mēģina tiesāties, ka viņiem nekāda tāda lieta nav bijusi un ka tā, tas ir pārpratums un tā. Ka... Nē, nē, tās ir dzīvē, tu saskaries visādām muļķībām, iekulies, kā man mamma tāds nekāp nekādos svirdēs vēl vairāk, nekāp nekur neiekāp, ne partijā, nekur, nekur, nu, iekāp kaut kādā tā kakā bišķiņ, nu, labi, bišķiņ pasklīdē, bet tā jau mana lieta, vai ko, vai es rakstīju par kādu, bet nebija par ko rakstīt, jo es teātrī, vai es biju brīvmākslinieks, es biju saimnieks pats sev, ja, tā, grozījos pats kā māku. Man nebija nevienam jāatskaitās. Un vēl viena lieta, kas brīvmāksliniekam Jarānam ir tāds liels dzīves hobijs, ir sēņošana un ar stāstu par sēņošanu. Es mūsu šodienas raidījumu gribētu pabeigt. Man Gaiziņkalna pusē šoruden es iztaigāju smēžas krustus šķērsus, pat suņu sēnes nav. Kā Jāni jums šogad ar sēņu groziem? Redz, man ir viena radiniece arī tā. Es vienmēr nāku ārā, es pat gailenes lasu. Ir bijis tā, ka Ziemassvētku rītā. Ziemassvētku rītā. Vienīgi tad, ja sniegs nav, protams. Ja sniegs nav, ja bijis rudens, tā tad, jā. Kā tas ir iespējams? Tev ir kāds sēņu radars vai kas? Jā. Bet pats galvenais, ka tu eji mežā iekšā. Es atkal atgriezīšos pie tā bārdaiņā. Es vienmēr, ka ieju mežā, es pāmetu krustiņu, pasaku labdien mežam, meža mātei, pasakos labdien zemes mātei, sēņu mātei, iedod man lūdzu savu sēnītes, gaileņu mātei iedod man savu gaileņu, baraviciņu iedod man savus baraviciņus, lūdzu, un es pēc tam pateikšu paldies. Es eju iekšā, un man ir, protams, man tur ir savas vietas, piesim gaileņu vietas, tur engurē, kur es aizēju, es eju tā kā uz siltumnīca, es eju tajā, un vēl 3 kilometri tur, akal tur, ja, un pilns grosis. Bet es eju iekšā pulkstens pus 7 no rīta. Pusē 7. Es esmu iekšā, un es nāku 9 ārā, tā ka visi brauca mašīnām iekšā un ierauga mani. Un es rādu, akal Jarāns visu nolasīs. Jo, ja. Tā kā ir jāzina savas vieti, un tas tur augšā, meža māte, tas viņa palīdz. Vajag pateikt, un tad, kad tu eji laukā, tad pateikt paldies par to groziņu, paldies tev, jo viss apkārt, kam mēs dzīvojam, viss ir dzīves. Ūdens ir dzīves, koki ir dzīve, visa daba ir dzīva, un visi viņi dzird, tāpēc ūdenim ar vajag pateikt paldies, ka tu dzer viņu no rīta, lai kafija kaut ko pateikt, iedod man spēku, veselību, nu, vienalga kāds, ko kuram vajag, iedod man naudu vai kaut ko, nu, jeb lomu, ja? Un viņš dzird, viņš jau uzklausa. Un pēc tam pateik paldies. Un katru dienu es arī sāku ar tādu nelielu lūgumu šai dienai. Un ejot gulēt, es arī pasakošu šai dienai par to, ko viņa man devusi. Raidījuma sākumā mēs daudz runājām par politiku un šī brīža trauksmēnajiem notikumiem arī pasaulē. Ja runājam par to, kas ir augšā, un ja Jānis Jarāns lūgtu par to, lai mēs varētu dzīvot mierā, kādi būtu tie vārdi, kāda būtu tā lūkšana. Domājot par to, kas šobrīd notiek. Mums ir jāmīl viens otru. Mums ir jāmīl mums viens otru, jāmīl, jāpiedod, jāuzklausa un jābūt laimīgiem. Kaut arī tu esi mans ienaidnieks, bet man jābūt laimīgam, ka tu esi dzīvs, ka tu esi vesels. Tas viss nāk atpakaļ. Būsim veseli, laimīgi, mīlēsim viens otru un ticēsim, ka tas mazais rupucis. Ne tikai viņš, arī tie pārie Kolorādo. Nu, kāds viņus samīs iznīcinās. Un dzīvosim laimīgi. Klausītāji to neredz, bet tā ir asarām acīs šeit radio studijā, saka Jānis Jarāns. Jāni, liels paldies šodien par sarunu. Paldies.